Re, viss ēters ir te! Režisoru Rolandu Kalniņu mēdz dēvēt par latviešu kino sirdsapziņu. Izcilajam meistaram izdevies saņemt unikālu likteņa dāvanu – piedzīvot veselu gadsimtu. 7. maijā viņš sagaidīs savu mūža simtgadi. Piedzīvot gadsimtu tas ir ne tikai unikāli, tas būtībā ir izredzētajiem. Rolands Kalniņš par laiku, tostarp par Latvijas laiku, par Latvijas vēsturi, zina no personiskās pieredzes. Un tas, ko viņš ir darījis izcili savā dzīvē, viņš vienmēr ir spējis reflektēt dažādus Latvijas laika posmus, pie tam tādus diezgan krīzes posmus, pārcelt filmās un darīt to ļoti personiski. Katrā laikā jāveido filmu, kas piemērota, kas atspoguļo konkrēto laiku. 7. maijā Latvijas televīzijas 1. Kanālā izveidot īpašu programmu Rolanda Kalniņa simtgades zīmē. Redaktori Daira Āboliņa un režisori Agita Cāna Ķīle veido raidījumu Rolanda Kalniņa gadsimts. Ziniet, man ir tā, ka mana devīze ir par divām lietām nav ko uztraukties. Par lietām, ko var labot, un par lietām, ko nevar. Jo, ja var labot, tad jālabo. Ja tu nevar, tad... Protams, kad vārdos tas ir vienkārši. Dzīvē jau nav tik vienkārši. Tas, kā viņš analizē vēsturi, kā viņš analizē savu dzīvi, kā viņš atsaucās uz saviem laikabiedriem, to mēs esam papildinājuši ar 6 Rolandam Kalniņam ļoti nozīmīgiem cilvēkiem, no kuriem 5 ir aktieri un 1 ir operators Miks Zvirbulis, Rolanda Kalniņa cienījams cīņu biedrs, arī kopā viņi uzkāpa pa Kannu sarkanajām kāpnēm tajā brīdī, kad Rolands Kalniņš tika pasludināts par klasiķi Eiropas līmenī, un šīs, draugi, ir mūsu un Rolanda Kalniņa pavasaris, un viss ir tā uzziedējis, un daudz laimes, režisori, daudz laimes jūsu simtgadē. Daudz laimes un stipras veselības vēlējumiem pievienojas arī kultūras ziņu veidotāji. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.